Esiet sveicināti, darbie futbola draugi, Sporta centrs TV, TV4, tiešveide. Spartaks par Daugavpilu un 14. Kārtas Ultimate futbola virslīgas spēle šeit, Jūrmalā, Slokas stadionā. Vienā spēlē, viena uzvara. Pret Supernovu izdevās uzvarēt ar 3-0. Un tagad Daugavpilī lielisks moments, un te neprecīzi sit Izraels. Labā pozīcijā viņš bija, asleņķis, bet varēja trāpīt bumbu, mierīgi varēja trāpīt. Oļegs Laizāns, maestro centrējums, Govviņš vārtus pret Supernovu Mārča, Osa Sitiens. Nu, lūk, arī pirmais raidījums pa vārtiem, 19. Minūte. Mums bija jāsagaida, lai redzētu Sitienu pa vārtiem. Esam opret Iļinu. Tas varētu būt arī viens no atslēgas duļiem. Šodien Ostapenko Sitiens gar pašu vārtu stābu. Divas iespējas divu minūšu laikā. Jūrmals ar Spartakam. Tiesa šļau spēlēt Andris Treimanis. Un šeit rūpja kļūda, kurš tur Meļniks kļūdījās, tagad Afanasjovs izvirza Janki, te var gūt vārds Daugavpils, Janki Sitiens garām vārtiem. Šeit, ka pat ne tu, jo pat arī vārtu tīkliņš nenoplīvo. Ļoti priecīgi Daugavpilieši ir par šī kameru un ierašanos viņu komandā, jo... Skatāmies šeit, jā, Zehova Sitiens, un, nu jā, beidzot iesaistās arī Kurakins pēc ilgāka pārtraukuma, nu Mārča Oša Sitiens ar galvu, tur vairāk tāds iesildošais. Bet iepriekšās 19 spēlēs tikai viens tāds, 3-3 neizšķirts šeit pat Slokā. Nu, piekritīsiet 19 spēļu laikā, viens neizšķirts ir ļoti maz, un šeit Daugavpils labi aktīvi sāk, un jau pirmajā uzbrukumā Laškvarca Helija bīstami apdrot vārtus, pieslēdzies šīs stūrstienas, bumba būtu soda laukuma, arī labi būtu. Tā kā katrā ziņā plusiņš, tādas epizodes krājas kā plusiņi. Un arī summējas, un kaut kas var sanākt šeit, kur Akins glābi ir gūtie vārti. Manu plātā Artūrs Ostapenko, kurš pirmais piesteidzis pie atsastās bombus, un vārti gūti 51. Minūtē. Jūrmalas ar Spārtiks vairāk uzbruka un godam nopelna šos vārtus. Papakšu nevarēs, tur Cucurs ir piesteidzis, bet gara labo sānu varbūt mēģinās. Laizāns net pāri mūrītiem, bet arī pāri vārtiem. Pagājušā mačā par Supernovu realizēja brīvstienu un Oļegs Laizāns. Jau teicu, maz pārkāpumu, lēns spēles ritms, maz bumba ir soda laukumā. Te gan Spartaks izdomā uzjautrināt līdzjutējus. Ostapenko viens pats palicis priekšā pret trim pretiniekiem. Tagad arī Zehovs un nu, tagad vai būs nu, neizsniedzis. Drusku par īsu kājiņus Dāvim Cucuram. Laba piespēle soda laukumā. Pārkāpu noteikumus savas soda laukumā. Pret Alizadu, futbolistu, kurš šodien rezervista lomā. Daugavpils rindās, pastāmies šeit. Varbūt arī Spartaks atbildēs ar 2-0. Laizāna piespēle, Asamoa Sitiens. Un izprasa stūrstie no Asamoa. Nu, skaidrs, ka arī Andra Treimiņa paša viedoklis ir tāds. Neba viņu kāds spēja ietekmēt šeit Latvijas savu futbolā. Atceramies, Laizāna ātrie lēmumi ļāva nonākt pie stūrstiena, pēc kura Artūrs Ostapenko guva vārtus. Atkal stūrties no tās pašas pozīcijas, kā izvelk Vladislavs Kurākins. Liels Sitiens ar galvu. Mārcis Ošs atkal uzvar gaisā, un šoreiz viņam jau tā Sitiena pozīcija bija daudz labāka. Malajā aizsarga pozīcija. Un brūpja kļūda šeit Ostapenko. Sitiens vēlreiz Kurākins. Kurš tur kreukuts uzdāvināja bumbu Ostapenko? Rūpja kļūda Daugavpilī aizsardzībā un Ostapenko pēdējās spēlēs pamanāms aktīvs un arī rezultatīvs. Šeit viņš vārds neguva, bet pagaidām Sitiens momentus ar apskaužumu precizitāti. Bet tik un tā vēlreiz izcelsim arī Kurākinu labs seivs, jo arī nu, nebija gluži bumba virsū. Bija tur jāpacenšas, jāizvelk un spēcīgi raidīta bumba bija jāatciet. Un šeit Akintolas Talsitiens 79. Minūtē precīzis arī Dāvis Sošs vārtu. Trīs spēlētāji Mūrītei, Laizāns Grauds un Zehovs centrējums. Vārtu priekšā labs centrējums pie tālā stābai tiek izdarīts arī Sitiens 87. Minūtē. Daugavpils labi izspēlē šo standartu. Akintola ir bīstamākais no daugavpiliešiem, kurš var iesast ar galvu. Ieskrienas Afanasjos izspēlē, tomēr bet diezgan spēcīgi sitā Afanasjos. Tukši vārti Daugavpilī, bet atņem bumbu ātri Izraels. Kas tagad? Tagad ir iesis tukšos vārtos. Aizskrien Oļegs Laizāns, vārts ir gan nav. Jāsit to 30 metriem, viņš piespēlē vēl. Un tagad ar Ļočikovs un 2-0. Jūrmalas Spartaka uzvara. Cik otru nospēlē maestro, kā īstens komponis. Viņš nezin pa tukšiem vārtiem, bet ar kreiso kāju. Atdod brīnišķīgu piespēli pa Sitienam Arturam Ļočikovam, kurš kā centrā izraks pieslēdzās šim uzbrukumam.
Un apsteidz aizsargus, gūst vārtus 2-0. Vārti tukšos vārtus, neesot tur Vladislavam Kurakenam un visa komanda svin. Un atskan arī, manuprāt, jau atskanēja fināls Silpa 2-0. Jurmalas ar Spartaku uzvara, otrā uzvara sezonā, otrā uzvara pēc kārtas. Un 5 zaudējumi pēc kārtas Daugavpilī. Vārtu guvēja Arturs Ostapenko un cits Arturs Ļočakovs.